Vašingtonas uz citu Amerikas lielpilsētu. Ņujorkā dzīvojušā latviešu režisore Signe Baumane ar savu filmu Akmeņi manās kabatās ceļo pa Amerikas kinoteātriem un pasaules kinofestivāliem. Viņa jau domā par nākamo filmu, bet pašlaik par savu godalietu uzskata atbalstīt draugu leģendāro animācijas režisoru Billu Plimptonu. Viņš arī gatavojas jaunam projektam. Ko nozīmē darboties Amerikas Savienoto Valstu neatkarīgajā kino? To mēģināja izdibināt Daira Aboliņa. Viņa abus režisorus satika Ņujorkā kādā ļoti neparastā pasākumā. Kickstarter kinoteatrī Bruklinā režisore Signe Baumane šo vakaru velta nevis pati savas filmas popularizēšanai, bet gan sava amerikāņu kolēģa leģendārā animatora Billa Plimptona jaunākās filmas Neusticīgie prezentācijai. Šeit pulcējas cilvēki, kas tic, ka Amerikā ir iespējams radīt kino arī ārpus Holivudas. Tas nozīmē iztikt bez astronomiskajiem industrijas budžetiem, apmaiņā pret radošu brīvību un milzīgu personiskā darba ieguldījumu no pirmā uzzīmētā filmas kadra līdz paldies pateikšanai katram atbalstītājam. Kickstarter, jeb pirmā grūdiena ideja pēc būtības ir ziedojumu vākšanas fonds internetā konkrētiem mākslas darbiem. Katrs var kļūt par filmas līdzfinansētāju. Billa Plimptona filma Neusticīgie ir tapusi tieši par Kickstarter ziedojumiem. Gluži tāpat kā Signe Baumane savulaik to izmantoja, meklējot naudu filmai Akmeņi manās kabatās. Mēs esam neatkarīgi animatori un tādu daudz nav. Un mēs mēģinām viens otru balstīt. Un tā, teiksim, par filmām mēs abi veidojam ļoti atšķirīgas filmas. Viņš vairāk iziet uz tādu nenopietnu, varbūt komēdiju, uz vizuālām tādām spēlēm, un es atkal vairāk personiski stāstu. Mazliet atšķirīgas tās filmas ir, bet tāds princips ir tāds pats pamatprincips. Mēs gribam taisīt filmas, kādas mēs gribam taisīt, neatkarīgi no, vai tā ir vai nav, tā ir vai nav. Billa Plimptona filmas pirms gadiem rādīts arī kinofestivālos Latvijā, un viņam ir spilgts autora rokraksts, ironisks, erotisks, brīvs. Neusticīgos rāda kinofestivālos pasaulē un arī Ņujorkas kinoteātros. Filmā par mīlestību un neusticību netiek izrunāts neviens vārds. Visi dialogi un stāsts tiek izspēlēti ar plastiku un krāsām. Savas filmas es finansēju pats, ieguldot naudu no izrādīšanas televīzijā, internetā un arī no kino biļetēm. Ko nopelnu, ieguldu atpakaļ jaunās filmās. Tas ir tas, ko es stāstu cilvēkiem, braukājot ar filmām pa valsti, ka tā strādā ir iespējams. Kā filmām piesaista naudu šeit ir ļoti atšķirīgs. Eiropā ir diezgan daudz valsts naudas, ko iespējams piesaistīt mākslē. Amerikā neatkarīgi no tā, ko izvēlas finansēt valsts, auditorija aktīvi sniedz savu atbalstu filmām, un manuprāt, tas ir daudz demokrātiskāk. Pasākums beidzās ne tikai ar fotografēšanos, bet arī ar portretu zīmēšanu. Katrs, kurš mobilajā telefonā varēja uzrādīt, ka ir ziedojis jaunajai Plimptona filmai, kaut dažus dolārus, varēja saņemt autoru radītu portretu turpat uz vietas. Rinda izveidojās gara. Daira Aboliņa, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.